Šodien dzimšanas diena tiek atzīmēta diženai Latvijas dzejniecei Aspazijai. Par godu šim svinīgajam notikumam jau vairākus mēnešus gan Latvijā, gan arī citviet pasaulē tiek rīkoti dažādi pasākumi. Jubilejas svinību notikumiem līdzi jau no paša rīta sekoja Līga Ozola. Aspazijas dzimšanas dienu pirmie sāk svinēt filatēlisti, kuriem jau no pusastoņiem rītā Latvijas pastas aktas nodaļā bija iespēja piedalīties svinīgā speciālā Aspazijas aploksnes zīmogošanā. Aploksnes Aspazijai 150, kas izlaista tikai 1000 eksemplāru tirāžā, autors ir Ģirts Grīva, bet zīmogā attēlots literāts autogrāfs. Bet uz svinīgām dzimšanas dienas brokastīm Aspazijas mājā Jūrmalā Dubultos tika ielūgtas mūsdienu latviešu literatūras spēcīgas personības, lai tiešraidē Latvijas radio raidījumā Kultūras Rondo dalītos ar savām izjūtām par Aspaziju. Mans ilgotais. Es jau rakstu šodien tādēļ, ka man sirds aiz ilgām pēc tevis grib beigties. Laiks līdz tam, kad mēs atkal redzēsimies, man šķiet kā mūžī. Man šķiet, ka tikai jaunā valodā es varētu laimes vārdu sacīt. Vienmēr ir runāts Rainis un Aspazija, bet īstenībā ir Aspazija un Rainis. Un tagad, ja mēs viņu, ja mēs to Raini, protams, arī mēs viņus svinam un cienam un mīlam, bet mēs paņemam tikai Aspaziju vienu pašu. Mēs vēl vairāk redzam to viņas lielumu. Bet, protams, mums nevajag pretstatīties. Tie ir sievāmas dvīņi mūsu literatūrā. Ja? Un tas, kā, ko viņi viens otram ir devuši, tas ir rezultējies fantastiski. Es jūtos ļoti šodien laimīga. Aspazijas fenomens iespējams meklējams apstāklī, ka 19. Gadsimta beigās, kad latviešu literatūrai nebija liela mēroga un tajā nebija daudz spožu personību, jaunā, ārkārtīgi intelektuālā Elze Rozenberga spēja aizraut ar harizmātisku savu ideju pasniegšanu, nebaidoties tiešumu un pārliecinoši sekojot saviem ideāliem. Tieši šīs īpašības Aspazija dara tik īpaši mūsdienās. Tas bija mans ilgais lielais sapnis, tāpat kā Mārai Zālītei. Savā senajā esejā, kad, lai beidzot, tā būtu, ka šajā 16. Martā visā Latvijā mēs domājam par Latvijai tik būtisku personību, kā Aspazija. Līga Ozola, Mārtiņš Prieškalns, Latvijas televīzija.